Re, viss ēters ir te! Miljons ASV dolāru, jeb nepilns miljons eiro. Tik apjomīgu ziedojumu Ukrainas kara bēgļu atbalstam šodien labdarības organizācijai Ziedot LV pasniedza Taipejas misijas Latvijā pārstāvji. Šo naudu izlietos, lai Ukraiņiem sektu tās pašas vajadzības, ko ziedotājs sēdz pašmāju cilvēkiem, piemēram, specifiskas ārstēšanas vai rehabilitācijas apmaksai. Un līdz ar šo apjomīgo ziedojumu palīdzības apmērus Ukrainai sasniedzis jau 10 miljonus eiro, turpināja Kīnce. Pāraksti uz dokumenta un gandrīz miljonus eiro ieripo Ziedot LV kontā. Šī būs nauda, ko kara bēgļi tieši Latvijā saņems gadījumos, kad valsts vai pašvaldības pabalsts nepienākas. Ziedot LV jau ir saskāries ar vairākiem šādiem gadījumiem, ar bērņiem, kuriem vajag īpašas ortozes, ar mamām, kurām sāp zobs, un mēs sapratām, ka tā ir tā vajadzība, kas ir jānosedz no ziedojumiem, tāpēc mēs esam ļoti pateicīgi Taivānas draugiem. General public in Taiwan are very generous. Taivānas cilvēki ir ļoti dāsni, gan ziedojot naudu, gan dažādas lietas. Tostarp medicīnas preces un drēbes, ko ziedo daudzas mājasaimniecības. Līdz šim Latvijā Ukrainas atbalstam saziedoti 9 miljoni, bet kopā ar šodienas ziedojumu kopējais ziedojuma apjoms sasniedz 10 miljonus eiro. Tā ir milzīga summa, tik mazai valstī kā mēs, nepilni 2 miljoni. Es to ļoti novērtēju un redzu, ka Latvijas iedzīvotājiem ir svarīgi palīdzēt Ukrainai. Lielākā daļa no ziedojumiem ir nosūtīta uz Ukrainu, jo skaidrs, ka tur ir kara darbība. Varētu teikt, 4 miljoni ir tieši aizsardzībai, un tad otrs 4 miljoni ir tieši pārtikai medicīnai. Rūta Dimanta gan uzsver, ka nav lielu vai mazu ziedojumu, visi ziedojumi ir no sirds. Aija Kīns, Kristaps Dambrovs, Latvijas televīzija.